Most of the time when these people be talking, I don't even hear them. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them. I swear to God that I can't. Šodien mēs esam atbraukuši atkal uz karjeru, un tur iepriekš divi sēdēja, bet viņi makšķerēja uz pludiņiem. Bet mēs šodien makšķerēsim uz Vardes, jo bet tagad pišķiņ vējš pacēlās, bet iepriekš nebija. Un ir mākoņai. Varētu būt, ka ķeras uz Vardē. Paskatīsimies. Un ko es vēl gribēju teikt jums? Un man šodien būs tikai viena Varde, jo Latvijā nav īpaši daudz Varde, šitādu hollow, viņa saucas hollow body frog. Bet iztiksim ar to, kas ir. Un mēs varam sākt makšķerēt. Čau. Zaļo tu vārdu. Kvā. Ir esam pie kurienes? Jā. Galvenais, sīkie kaut ko tur ar to veci lamājas. A tas nav tas vecis, kurš mums pagājuši gada aizdina? No tās vietas, kur viņš bija iztīrījis, ķipa. Un ķipa tēloja, ka tas ir viņa sēzars. Te pat otrā pusē. Tikko ieraudzīju, ka man no līdzekas bija ir paties. Jā. Paklausies.
Tak tas ir tas vecis, kas tur mūs aizdzina toreiz. Vai es tak viņu pēc balses pazīstu, ka viņš sāka taurēt pie tās tur, pie, nu. Tas, nu jā. Tas, kas dzīvo tajā baltajā mājā. Atceries kaut vienu gadu? Nu, mācam pie viņiem paklausīties, ko viņi tur, diršas. Jo, tu ir. Negribu skatīties. Tas ir Viktor? Vai ka tas... Paga. Tas ir... Tā notiek, ka cilvēki ir pāli. Ei. O, vekrs. Zinājāt, tas būs YouTube'ā. Jā, maks čurē. Nē, bija krēt. Par to mēs. Ko tu teici? Tā dzīvē. Ko izin, kas tie tā? Blē. Ko vajag? Ja neķeras, tad esmu vēl pārēk. Ja man vēl viņi dārā. Tak YouTube'ā būs. Tak YouTube'ā būs, bļa. Es ka editošu, es tā rēkšu. Jē, būgu. Paskaties. Es jebā. Tā
Pats iemācies, iemācies nopirkt kameru. Iemācies nopirkt kaut ko. Iemācies angļu valodu, loh. Tad mācies izrunāt vārdus angliski. Ja? Tu var norēkties. No, tā. Kā čia mīra? Alīn, līnēm, patīdēm. Nekā? Nekā, vat reikšķēt. Normāļi tikai. Var nav. Es zivu, tā kā tur viena un tur viena. Nu, es tur pie tā, redzi, tā kā pumpa, kā tā, mani pumpa. Jā, rekur, tā kā tas zars ir piesiet, piesiet pie viņa. Brat, brat, tev, iz, kaut kā tev būs vasara, brat, ne, vasara, bet kaut kā tev būs sildzēt. Un tev klakā. Nē, ās, nav kaut kā zivsņen. Es būtu norakties. Tur var norakties, tur var norakties. O, kur vēl norakties? Ne. Internetā. Tas ir tas no inkūža viens. Kur? Tak tas tur, kas sēž. Es esmu uz vienu to pazīstu. Edija brālēns. Tas ekalos tu domā? Nu, ir.